Un tagad aicinu pirmā paneļa dalībniekus. Un kamēr tas notiek, varbūt daži tehniski paziņojumi. Mēs tiešām ceram, ka arī mūsu konferences dalībnieki visi piedalīsies gan ar saviem jautājumiem, un ne tikai pēc uzaicinājuma, bet arī jūs varat izmantot Twitter, izmantojot ko vadis hashtagu. Un jūsu iesniegtie jautājumi tiks arī parādīti uz ekrāna, līdz ar to mēs padarīsim arī šo pasākumu interaktīvāku. Un tāpat arī pēc pirmās diskusijas mums būs pusstundu ilga kafijas pauze, kas notiks Klīversalas restorānā, otrā ēkas galā. Un pēc otrās paneļa diskusijas Bankas Latvijas Banka uzaicina visus konferences dalībniekus uz pusdienām. Paldies! Lūdzu, dodu vārdu panelistiem. Esiet sveicināti šodienas diskusijā par valsts parādu un kā tas iespaido izaugsmi. Mans vārds ir O'Donnells, es esmu žurnālists un pēdējos 8 gadus daudz apskatu jautājumus saistībā ar Eiropas ekonomiskiem jautājumiem, ar krīzi. Mana mītnes vieta ir Frankfurte, un tāpat es cenšos atrast risinājumus esošajām problēmām. Un mana mītnes zeme ir Vācija, un Vācija ir valsts, kurā ir jārunā ne tikai par valsts parāda jautājumiem, bet arī par lielo nācijas vainas apziņu. Un es teiktu, ka tāpat laikā Vācija arī stingri uzrauga šo parāda disciplīnu visā Eiropā, un kā jau arī bankas prezidents norādīja, ka tiešām mēs reizēm lietojam, tā teikt, aspirīnu, un, protams, drudža laikā aspirīns atkal atvieglos simptomus, bet es arī vēlētos zināt starp no auditorijas, cik daudz no jums domā, ka Eiropa šobrīd dzīvo pārlieku liela parāda apstākļos un pārāk lielas vainas apziņas apstākļos dēļ šī parāda. Un varbūt, ka tiešām ir jāpaņem vēl pāris tabletes aspirīna, lai nejustu tik lielas paģiras pēc pārmērīgas aizņemšanās. Un tāpat arī vēlos pajautāt, cik daudz no jums domā, ka Eiropai šobrīd ir pārmērīgs valsts parāds. Un cik daudz no jums uzskata otrādāk, ka Eiropa šobrīd varētu tiešām paņemt vēl pāris tabletes aspirīna, lai pārdzīvotu šīs paģiras? Nu jā, iespējams, ka pēc Latvijas Bankas prezidenta viedokļa jūs visi esat tādi piesardzīgi, bet šobrīd mums ir trīs cienījami panelisti, kas apskatīs arī aizņemšanās vēsturiskos aspektus, jo aizņemšanās, protams, nav nekas jauns. Civilizācijā tas vienmēr ir noticis, un vispirms iepazīstināšu jūs ar Luišu Katao, kurš šobrīd darbojas Vīnē. Viņš ir pieredzējis akadēmiķis, kurš ir pētījis šo jautājumu vairāku gadu garumā. Un pēc darbības Vīnē viņš atgriezīsies strādāt ASV, Starptautiskajā valūtas fondā, kādā īpašā institūtā, ar kuru mēs arvien ciešāk sadarbojamies. Tāpēc arī vēlos jūs stādīt priekšā Tomasu Grenesu, kurš ir pieredzējis akadēmiķis no ASV, kurš arī sniegs interesantu redzējumu par to, kā ASV ir risinājusi savus valsts parāda problēmas, tāpat arī pēdējā laika aktualitātes, un kā šobrīdējā situācija ir salīdzinājuma ar iepriekšējām parāda krīzēm, tāpat arī Tomasam ir plaša pieredze arī šeit Rīgā, jo viņš šeit ir vairākus gadus kā vieslektors uzstājies Stokholmas ekonomikas augstskolā. Un tā kā šajā skolā nodarbības notiek angļu valodā, tad vienlaicīgi apgūstot angļu valodu, tad studenti arī varēja papildināt savu sākotnējo MTV apgūto vārdu krājumu. Tā kā viņš noteikti varēs pastāstīt arī par mūsdienu jaunatnes attieksmi pret valsts parādu. Un tāpat arī
Došu stādu priekšā Kenichi, kurš ir ieradies no tālās Japānas. Un arī šajā valstī, ja nekļūdos, valsts parāds ir pārsniedzis 200% no IKP, tā kā noteikti arī šīs valsts pārstāvim būs ko pateikt par šiem jautājumiem. Un arī viņš sniegs mums interesantu redzējumu par sabiedrības novecošanos un kā šis faktors arī ir saistīts ar valsts parādu, jo mēs zinām, ka arī Eiropā mēs sastopamies ar šo parādību. Un tāpat arī aicinu auditoriju izmantot šo iespēju un piedalīties aktīvi diskusijās. Un, diemžēl, jāatzīst, ka Lukrēcija Reilina, diemžēl, nespēja ierasties, lai piedalītos šajā interesantajā diskusijā, bet jums ir iespēja izmantot šo ko vadis hashtag, lai piedalītos mūsu diskusijā, un jūsu jautājumi būs arī redzami uz ekrāna, bet tāpat arī varat vienkārši pacelt roku, un jums tiks iedots mikrofons, lai jūs arī varat piedalīties interaktīvā diskusijā, un šķiet, ka starp jums ir arī studenti, un parasti studentiem tiešām ir daudz jautājumu, ko uzdot. Un tad varbūt sāksim diskusiju un sāksim varbūt ar Luišu un viņa redzējumu par valsts parādu, par tā vēsturiskajiem aspektiem un jūsu pieredzi Urugvajā, jo Īrijā, protams, arī ir valsts parāds, bet klimats ir atšķirīgs. Jā, labrīt visiem, paldies par uzaicinājumu, paldies visiem, kas ir ieradušies, un pateicos arī Latvijas Bankai par uzaicinājumu, un es esmu pirmo reizi Rīgā, tā kā man ir liels prieks būt šeit un arī apgūt pilsētu. Es ceru, ka pēc pasākuma man būs šāda iespēja. Un uzreiz arī jāsaka, ka šobrīd es nestrādāju Starptautiskajā valūtas fondā. Un tā kā viss, ko es šodien teikšu, ir uztverams kā mans personīgais viedoklis, un tas nebūtu nenozīmē, ka es runāju Starptautiskā valūtas fonda vārdā. Bet jebkurā gadījumā man ir liels prieks sniegt savu redzējumu un dalīties savās pārdomās par šo tematu. Un pirmais, kas ienāca prātā, runājot par šo tematu, protams, šis temats ir ļoti plašs, valsts parāda, augstais līmenis, kā tas ietekmē izaugsmi, bet skaidrs, ka šis nav jauns temats, jo šāda situācija jau ir ilgstoša. Tāpēc pirmā doma man bija, ka mums tiešām vajadzētu atgriezties nedaudz vēsturē. Ko gan mēs varam mācīties no vēstures un ko mēs esam pieredzējuši ar augstu parāda līmeni, kāda ir saikne starp šo parādu un izaugsmi. Un tas pirmais, kas nāk prātā, ir, kas tad ir augsts parāda līmenis? Un šīs konferences kontekstā es domāju par Starptautiskā valūtas fonda datubāze, kas ir izveidota, kur dati pats sākot ar 19. Gadsimtu. Šī datubāze ir pieejama arī internetā, jūs varat tur apskatīt dažādas valstis, tur ir pieejami arī dažādi aprēķini. Tā kā es centos atrast kaut kādus vidējos rādītājus saistībā ar parāda un IKP attiecību. Un vidēji mēs runājam par 50%. Plus mīnus. Nu, tas ir tāds ļoti aptuvens atskaites punkts, tātad 50-60% mēs varam tu saukt par augstu no vēstures skatpunkta. Bet ja mēs apskatām šos skaidļus un apskatām dažādu valstu grupas un tā tālāk, tad mēs redzam, ka šis vidējais īstenībā nav nemaz tik uzticams rādītājs, jo, protams, pirmais pasaules karš, otrais pasaules karš ir radījušies īpašas apstākļus, un tāpat ir bijis ļoti strauši parāda un IKP attiecības samazinājums.
Tā kā daudzas valstis samazināja šo apstākļu rezultātā savu valsts parādu. Bet otrs aspekts, kas nebalstās uz manu analīzi, bet drīzāk uz Starptautiskā valūtas fonda ikgadējo pārskatu, kurā, ja mēs apskatām 2012. Gada pārskatu, kas arī pieejams internetā, mēs varam redzēt, ka tur ir iekļauta interesanta analīze saistībā ar augstu valsts parāda līmeni. Un jūs būtu pārsteigts, vismaz es biju pārsteigts, kad es pirmo reizi izlasīju šo sadaļu, kurā bija teikts, ka no 22 attīstītajām valstīm, par kurām dati ir apkopoti jau kopš 19. Gadsimta, vairāk nekā pusē no šīm valstīm ir bijusi vismaz viena epizode, kad šī attiecība ir pārsniegusi 100%, proti attiecības starp valsts parādu un IKP. Tā kā, balstoties uz šiem faktiem, mēs varam secināt, ka tas, ko mēs piedzīvojam šodien, nav nekas unikāls, ja mēs atskatāmies vēsturē. Tas būtu pirmais tas secinājums. Un tad mums jājautā, ko tad šīs epizodes mums liek saprast un secināt. Tāpat arī, ja mēs apskatām šos vēsturiskos datus, ja šī attiecība sasniedz noteiktu slieksni, notiek centienis samazināt valsts parādu un reizēm šie pasākumi ir bijuši sekmīgi un tiek samazināts šis parāda līmenis, bet arī šajā jomā valstu pieredze ir bijusi visnotaļ atšķirīga. Un diskusijas laikā mēs noteikti arī apskatīsim dažādu valstu pieredzi. Bet tā pamatdoma ir tāda, ka balstoties uz šo analīzi, mēs nevaram teikt, ka kāda valsts būtu ļoti patīkamā situācijā, sasniedzot noteiktu šo attiecības līmeni. Un parasti tiek izmantot trīs faktori. Pirmais. Tiek veikti centieni uzlabot fiskālo balansu. Otkārt, veiksmīgajos gadījumos visbiežāk mums ir ilgstoši monetāri atvieglota politika. Un tas arī ir ļāvis panākt vēlamos rezultātus un sekmējis izaugsmi. Un treškārt, lai neaizņemtu daudz laiku, protams, IKP izaugsme ir ļoti būtisks faktors. And then you are back to today, and you see that the first element is broadly there. This being an effort in the past 2, 3, 4 years after a rise in primary deficit in much of the advanced world to actually bring primary... Attīstītās valstis cenšas tomēr nodriežināt balansu, jeb līdzsvarot, fiskālo līdzsvaru. Un tāpat arī diezgan liberāla monetārā politika tiek īstenota, procentu likmes ir tiešām zemes. Bet salīdzinājumā ar iepriekšējiem periodiem šobrīd iztrūkst strauja izaugsme, jeb spēcīga izaugsme. Un šajā konferencē arī centīsimies saprast, kā lai mēs sekmējam izaugsmi. Jo tieši šis elements ir iztrūkstošais elements, un šis ir tas jautājums, ko mēs arī apspriedīsim šīs dienas laikā, un noslēdzot savu uzrunu, tad, nu, vēlos tik vēlreiz atgādināt, ka šobrīd es sniedzu tādu atskatu vēsturē, bet, nu, turpināsim. Bet, protams, izaugsmes jautājumā ļoti svarīgi ir pārliecināt bankas atsākt kreditēšanu, kas šobrīd ir lielākais izaicinājums Eiropā. Bet, viss mēs esam redzējuši strauju skāpumus arī pagātnē, un mēs neesam unikālā situācijā, šādi kāpumi ir bijuši, un
Tom, es domāju, ka arī jūs esat apskatījis ilgākā laika posmā iepriekšējos parāda pieauguma kāpumus un, un kā jūs skatāties uz esošo situāciju? Labrīt, paldies. Tad man ir prieks būt šeit. Ļoti interesanti redzēt šajā gada laikā šo skaisto valsti, tad mēs pāriesim pie tēmas. Kad jūs runājat par attiecībām starp valdības parādu un izaugsmi, tad vispirms man jāsaka, ka diemžēl nav vienkāršas attiecības ar šiem diviem lielumiem. Mēs nevaram teikt, ka vienmēr šeit būs lēnāka izaugsme, tad mēs nevaram teikt arī pretēju, tad, ka tas nodrošinās augstāku izaugsmu, tad mēs esam veicis dažādas pētījumus un ir salīdzinātas dažādas valstis, bagātākas un netik bagātas, un mēs redzam, ka ir tāds parādas slieksnis. Ja jūs nonākat aiz tā, tad ekonomikas izaugsme pasliktinās, palielinās, vai arī reizēm nenotiek nekas, tad notiek tāda simetriskā attīstība. Un tāpēc mēs redzam, ka dažādās valstīs attīstība notiek atšķirīgi, 80. Tas attiecās arī uz manu valsti, un bagātākajām valstīm mēs redzam, ka šis aplēses ir pat 35% IKP līdz 95% no IKP. Valstīs ar zemākiem ienākumiem reizēm šis parāds ir pat 65% no IKP, un līdz pat 177%. Itālijā šis skaitlis ir bijis 132%, un mēs redzam, ka arī mēs varbūt varētu interesanti vairāk runāt par Baltiju. Mēs esam šeit pētījuši situāciju, kur tad palika tāda 10%. Šis skaitlis bija Igaunijā, 38% Latvijā, 41% Lietuvā. Tātad ir dažādas variācijas. Tāpēc šis slieksnis, šis līmenis tad ir ļoti atšķirīgs un ir ļoti svarīgi to noteikt, un ja jūs varat nokļūt virs šī līmeņa, tad jūs varat turēties stabili. Ja jūs uz brīdi esat zem šī līmeņa, tad nekas slikts nenotiks, bet tad viens gads noteikti neradīs problēmu. Bet ja tas būs 25% pēc kārtas, 25 gadus pēc kārtas, tad gan tas neradīs nekādu izaugsmi valstī. Tātad Grieķijam ir pārsniegusi 90% vairāk daudz gadus pēc kārtas, un mēs redzam, kādas bija problēmas. Japānā tas bija 21 gadu pēc kārtas, tad nepārtraukti augsts valsts parāda līmenis, un līdz ar to izaugsmes līmenis ir lēns. Vēl viens, kas varētu attiekties uz šo slieksni, ja jūs zinat savas valsts slieksni, tad jūs varat pacelties virs tā, un jums vajadzētu to censties darīt, jo piemēram, ja jūs jums ir recesijā, tad budžeta deficīts ir lielāks, parāds palielinās, jūs varat izmantot monetāro politiku, tad, lai tiktu virs šī nepieciešamā sliekšņa. Zviedrija labi atkopās pēc krīzes 90. Gados, un tad dati rāda, ka viņiem izdevās šo te ciklu iekustināt un varēja attapties no valsts lielā parāda. Tad mēs redzam, ka ja parāds uzlecis no 30 līdz 60%, tad vairs nav tik veiksmīga šī situācija. Tad statistiskā literatūra rāda, ka ir dažādas iespējamie dažādas korelācijas starp valsts parādu un ekonomisko izaugsmi, tad jautājums, kurā virzienā vai augsts parāds nozīmē lēnu izaugsmi, vai arī pilnīgi otrādi. Tātad mēs iespējas ir biznesa cikli, tad vai valstī ir recesija, ekonomiskā lejupslīde, un tas ir laiks, kad samazinās nodokļu ieņēmumi. Tad, protams, mēs redzam, ka ir šī cēloņa sakarība abos virzienos, tad no parāda uz izaugsmi, no izaugsmas uz parādiem, un tad mēs redzam, ka šo te ļoti labi var redzēt statistiskajā literatūrā. Un tātad, ja mums
Parāds ir jau pār 90%, salīdzinām ar IKP, tad mēs redzam, ka rezultātā, paskatoties uz šim te epizodiem, 200 gadu griezumā, tad augsts parāds, kas pieaug par 1% punktu gadā, tad tas rada arī šo te lēno izaugsmu. Tad ir tādas valstis, kas pārsniedz 95% un ilgstoši darbojas šādā līmenī, tad recesija viņiem ir palēnināta. Es gribu mazliet paskaidrot, ka nav viena konkrēta sliekšņa visām valstīm, kas būtu vienāds, jo ļoti bieži saka, dodiet man precīzus kaitli, piemēram 70,2, un mēs to izmantosim visām valstīm. Diemžēl tas tā nenotiek, diemžēl tas nedarbojās, jo valsts ir būtiski atšķirīgas, laika gaitā attīstība ir atšķirīga. Jūs varat ņemt vienu valsti un tad skatīties, vai ir šī attiecība starp parādu un izaugsmi stabila. Un tad, ja mēs, piemēram, sakam, tā Latvija, fiskālā politika, kā tad fiskālā politika tiek veidota Latvijā? Kāda ir stabilitāte gadu gaitā? Un ja mēs skatāmies 25 gadu griezumā, fiskālā politika tad veidojas Rīgā, pirms tam Maskavā, starp abiem pasaules kariem atkal Rīgā. Ja mēs ejam vēl uz laika posma pirms Pirmā pasaules kara, tad tā bija Krievijas impērija, un tad lēmumi tika pieņemti dažādās vietās, dažādi cilvēki to darīja, līdz ar to izmaiņas ir pilnīgi atšķirīgas. Tieši tāpatās ar Vāciju. Šobrīd fiskāla politika tiek veidota Austrumvācijā, un tā atšķirās no brīža, kad Vācijas bija sadalīts. Un ļoti atšķirīgs no tā no 1920. Gada, kad viņi tikai drukāja naudu, tad bija lietas mainās gada griezumā, un šīta sliekšņa mainās, un, protams, ļoti liels atšķirības starp valstīm, gan attiecībā uz ieņēmumiem. Arī, piemēram, Eiropas Savienībā ir bagātākās valstis, kur ieņēmumi pa trīskārši pārsniedz netik bagātās valstis, un tas viss norāda šo tie atšķirību. Un kas vēl problemātiski, un kas ilustrē situāciju, piemēram, Grieķijā, ja, Grieķija ir vienīgā, tad jautājums par Grieķijas parāda atmaksu, kā tas notiks, tad kā šī te riska pakāpe, jo tātad vai Grieķija vai kāds cits Eiropas Savienība, kāda cita valsts, kas atmaksās šos te parādus, tad ir jautājums, kā tas parāds mainīsies, un būs šī te iespēja, piemēram, varbūt, ka starptautiskais valūtas fonds notarbosies ar banku glābšanu Grieķijā, tad kas notiks ar Grieķijiem, tad šī te nedrošība, neskaidrība, par ko tas, kas notiks un kā tas attīstīsies. Un, manuprāt, šobrīd šī te trojka, piemēram, arī ar bažām lūkojās uz šo situāciju, tad ir šī nedrošība, neskaidrība un iespējams, kā atkopšanās un ekonomikas atgriešanās pie dzīvotspējas notiks lēnāk un daudz nedrošāk. Daudzos gadījumos Eiropas Savienības institūcijas padara situāciju vēl pat grūtāk, jo tiek nomainītas noteikumi, likumi. Katra valsts ir atbildīga par saviem parādiem, piemēram, kā ASV, bet pēc tam šis paziņojums tika mainīts un teica, ka visas valstis ir atbildīgas par Grieķijas parādiem, un reizēm šie te likumi tiek ignorēti, un tad, kā piemēram, pirms tam tika minēts 60% IKP līmenis, tad daudzās vietās tas tiek ignorēts, daudzās valstīs šis parāda līmenis ir daudz augstāks, jo Vācijā, piemēram, tas jau vairāk kā 10 gadus pārsniedz šo te līmeni, un tā ir diezgan tāda problēma. Bet, kā es pieminēju ASV, vēlos teikt tā, ka tad, kad Eiropas zona sākās, tad Eirozona tika izveidota federālā valdība, sacīja, ka viņi nav atbildīgi par ASV kopējo parādu, bet kad Eiropā viss mainījās, tomēr pie Amerikā tas nemainījās, un federālā valdība nekad nav glābusi. Tad visas valsts glābš valdību, tad no 1790. Gada jau katra federālā valdība ir atbildīga par saviem parādiem. Tad ir šī te atšķirība, ka federālās pavalstis ir atbildīgas pašas par sevi, nevis par visu valsts lielo parādu. Tad
Tātad mēs runājam par valsts parādu, tā tas ir valsts, valdības parāds, tad ir jāmaksā konkrēta naudas summa, konkrētos datumos, bet tas nav vienīgais parāds, un reizēm valstīm tas nav pats svarīgākais parāds, un reizēm ir citi parādi, kas ir daudz, daudz svarīgāki, tad ir kādi solījumi, kad tiek... Piemēram, solījumi apmaksāt pensijas vai medicīniskos izdevumus pensionāriem, un šie maksājumi ir daudz lielāki nekā parādi. Un arī Eiropā tas ir taisnība. Un ASV, piemēram, valsts parāds ir 18 triljoni ASV dolāru, un mēs redzam, ka tai pašā laikā medicīniskiem izdevumiem šie te visi izdevumi ir trīs reizes lielāki. Iespējams, ka es pie tā vēl atgriezīšos, bet noteikti arī nākamais runātājs runās par šīm tēmām. Tam viens jautājums no auditorijas, ko mēs jau esam saņēmuši, protams, tā nav precīza zinātne, bet kāds ir parāda līmenis? Iespējams, nav viens konkrēts tāda attiecība pret IKP, kad privātais sektora aizņēmumi tiek kreditēti un kad tas viss, kad kreditēšana apstājās. Protams, tas nav vienkāršs jautājums, lai uzreiz uz to atbildētu, bet kā jums šķiet, kāds varētu būt šis te līmenis? Vai tas ir jautājums, laika jautājums? Jā, tas tiešām nav tik vienkārši. Protams, ir grūti novērtēt šīs te attiecībā. Šis procentu līmenis ir atkarīgs no konkrētās valsts. Manā valstī tas, kas ir nepieciešams, tad ir nepieciešama informācija par konkrēto valsti, pētījums. Un šeit mums ir visas iespējas pētniekiem pētīt Latvijas konkrēto situāciju, izpētīt līdz šim brīdim. Un ir bijušas arī diskusijas pavisam nesen par fiskālajiem padomēm, manuprāt, Eiropas Savienībā, jeb Eirozonā visām valstīm ir šādas te padomes, varbūt tā ir kādi neatkarīgi eksperti, neatkarīgas grupas, kas nav valdības sastāvā, kas pēta šos jautājumus, cenšas atrast šos skaitļus, atrast šo te līmeni, šo attiecību, kas ir konkrētai valstī specifiskas. Un man vajadzētu konkrētāku informāciju, lai varētu atbildēt uz šo jautājumu. Tad jāatceras ar naudas tēriņiem, par nodokļu sistēmu, tad pilnīgi noteikti tas ir politiski jautājumi, tad mēs zinām, ka vienā valstī ir partijas, kas vēlās vairāk tērēt, kas vēlās mazāk tērēt. Un es nevaru precīzāk šeit neko pateikt, jo nepieciešam vairāk pētījumu, konkrētāki pētījumi, dažādas institūcijas noteikti ir jāiesaist, lai konkrēti atbildētu. Tad tas ir noteikti atkarīgs no valsts, jā, un tātad mēs varētu, lai kaut ko novērtētu, jums ir jāzina vairāk informācijas. Tad jūs varat aizņemties tik daudz, cik jūs varat saražot, lai varētu atmaksāt, ja es teiktu tā, ka... Ņemot vērā statistiskas aprēķins, katrs šis līmenis aizņemšanās un šis attiecības līmenis nabadzīgākās valstīs noteikti ir zemāks nekā bagātākās valstīs, bet neko vairāk konkrētāk nevar pateikt. Piemēram, Zviedrija ir izstrādājusi šo te parādu sadalījuma līmeni, tad viņi zina, vai viņi to var atļauties vai nē, tad jums ir pārliecība, ka jūs pat zaudēsiet kaut konkrētos periodos, tad jūs varēsiet atkopties, un būs, piemēram, tā kā Zviedrijā, kad būs šī attiecība uz 40%, un ja jūs redzat, ka jūs nesasniedzat šo te līmeni, tad jums ir grūtāk. Bet jo jūs esat jo nabadzīgāks, jo jums ir jāizņemas mazāk. Tas diezgan saprotams pieeja. Vēl viens jautājums no auditorijas, no klausītājiem. Kāda ir jēga salīdzināt situāciju vēsturiskā līmenī ar šodienas monetāro politiku? Mēs zinām, ka tas viss ir ļoti atšķirīgi. Manuprāt, tas jautājuma būtība bija tāda. Jūs sacījāt, ka vēsture rāda, ka tas ir neparasti, un jums cenšās iebilst, tad nekad agrāk nav tik daudz naudas emitēts un drukāts. Kā tad ir? Kāds ir jūsu viedoklis? Manuprāt, viedoklis ir tāds, ka mēs cenšamies rast paralēles starp to, kā tas notika agrāk, kā bija banku saistību līmeņa samazināšana agrāk un kā tas ir tagad. Tad mums ir bezprecedenta, nebija situācija.
Un tad zemā inflācija un šīs situācijas. Bet jūs vēlaties aplūkot šos elementus. Mēs ņemam palīgā vēsturi, lai saprastu, kā šajā konkrētajā situācijā jūs varat paļauties uz konkrēto finanšu instrumentu. Mans viedoklis ir tāds, ka ļoti bieži mēs mācāmies no pagātnes pieredzes un arī plašākā nozīmē tas noteikti tā tas ir, jo mēs mācāmies no dzīves pieredzes. Jautājums ir par nevis par kvalitatīvu atšķirību, bet par šo te mērogu, par lielumu. Un vēl dažas lietas, tad pie Tomasa atbildes. Par šo parāda līmeni, kas ir pienācis piemērots katrai konkrētai valstī, manuprāt, ir vairākas lietas, ko mēs varam ņemt vērā un kas ir svarīgas. Tad pirmais ir, kāds ir ieņēmumi no nodokļiem, tad cik daudz, tad cik lieli nodokļi ir, kādi ir nodokļi ieņēmumi, tad lielā mērogā, paskaties uz valdības ieņēmumiem attiecībā pret IKP, un tur šiem vairāk kā 50% nāk no nodokļiem. Cik daudz vēl nodokļus cilvēki ir gatavi maksāt? Makroekonomikā pilnīgi noteikti daudz no jums, to esat, jūs zināt, ka ir tāds brīdis, kurā, ja jūs palielinat nodokļus, jūs ieņemat mazāk, tad šeit šī pretējā tā situācija, tad mēs zinām, ka līkne ir lejupējoša. Un tad, ja piemēram, ir 40, 50 vai 70% no šiem nodokļiem, un tad jūs sākat ieņemt mazāk. Kā politiķiem, kā politikas veidotājiem, jums ir jābūt veseliem saprātam. Jums ir jāsaprot, ka reizēm ir ļoti grūti no ārpuses to sajust, jo jūs neesat iekšā šajā pārunu procesā, tad tas ir tikai programmas, jo jūs esat šeit no... Jūs šeit politiķi no politikas veidotājiem, no sabiedrības, jums ir vairāk šī sajūta, bet atkal atgriežoties vēsturē, viena atšķirība salīdzinājumā ar iepriekšēju, ar vēsturi, bet ne tik senu vēsturi, ka nodokļu līmenis ir stipri augsts. Es esmu izdarījis diezgan vienkārši salīdzinājumu, sadalot valsts ieņēmumus pret IKP un... Cik daudz valsts ieņem no nodokļu, samaksātiem nodokļiem un salīdzinām IKP un 1960. un 1970. Gados daudzās valstīs tas bija 35, 36, pat 40%, un šie skaitļi šodien ir daudz augstāki. Tad, manuprāt, mēs jau tojamies 50% līmenim, tad, ja mēs šobrīd paskatāmies uz šiem ieņēmumiem, tad jums pašiem jāuzdod tādu jautājumu, vai mēs varam to vēl palielināt, tad parāds vienā brīdī būs jāatmaksā, tad būs jāsaņem ieņēmumu, un teiksim, no nodokļiem, jautājums, vai nodokļus iespējams vēl paaugstināt, un kad tas viss ir jāpēta, ir jāatrod šī robeža, kad vēl augstākas nodokļus nav iespējams piemērot, un ir jāsaprot, kā lūkoties uz šo te attiecības starp valsts parādu un IKP. Un tad jautājums, ko jūs darat ar šo te parādu? Un atkal, ja mēs atgriežamies pagātnē un atceramies kādu vecu rakstu, kur es lasīju, kad es biju kā students, un, protams, lietas, ko jūs lasat, ka jūs esat students, tas jūs ietekmē visu laiku. Tas ir par... Inficial Law, kurš sacīja, ka pirms kara valstis aizņēmās daudz, bija ļoti augsts parāds, bet tas bija tad, lai finansētu dažādu infrastruktūru, tad tikai investēts dažādās lietās, un šajā gadījumā tika radīti ieņēmumi, un ekonomika kļuva aizvien produktīvāku, tad varēja atmaksāt šo te parādu. Un tad jūs patlūkojaties uz to, kas notiek ar šiem te valsts parādu un investīcijām kopš 70. Gadiem mēs redzam citu tendenci, tad tas nesaglabājas vai šajā laikā. Tad tā nav tāda ilgtermiņa tendence. Jebkurā gadījumā jums ir jāpaskatās plašākā mērogā uz valsts investīcijām, uz parādu, uz parādu atmaksu, uz visiem šiem te aspektiem. Tad jautājums, cik daudz vēl mēs varam darīt, lai, un kā mēs varam palielināt parādu, lai mēs to varētu atdot. Tad mums ir
komentārs, ka mēs Eiropā, Eiropieši ir ļoti kritiski pašai attiecībā uz sevi, un, protams, arī par ASV mēs varam daudz izteikt dažādas kritikas, bet tagad mēs gribētu dzirdēt, ko Kenichi tā pastāstīs mums par Japānu, vai mums Eiropā vienīgiem ir tādas problēmas, vai ne? Jā, paldies par uzaicinājumu un par stādīšanu priekšā. Es tiešām esmu gandarīts piedalīties šajā interesantajā pasākumā, un šī ir pirmā reize, kad es esmu ieradies Latvijā, un līdz šim, cik ir izdevies redzēt, Rīga ir tiešām skaista pilsēta. Bet runājot par situāciju Japānā, jūs pieminējāt monetāro politiku. Jāsaka, ka reizēm šī situācija ir tāda, nu, nesaprotama, jo attiecībā uz naudas drukāšanu, cik es zinu, tad Japānas banka ar to īpaši neaizraujas, bet mēs redzam, ka arvien vairāk depozīti no privātā sektora bankām nonāk centrālajā bankā, un centrālā banka izmanto šos līdzekļus, lai pirktu valsts parādzīmes, bet atsevišķās valstīs, kā piemēram ASV, un arī Japāņas gadījumā tiek pirktīs akcijas biržā. Tāpat arī tiek veiktas investīcijas nekustamajā īpašumā, trasta fondos. Un arī federālo rezervu sistēmā ir līdzīga praksa bijusi. Tā kā centrālā banka ne tik daudz drukā naudu, bet vairāk rīkojas kā hedge funds. Un šādā veidā izmanto līdzekļus. Protams, nevar viennozīmīgi vērtēt šādu pieeju, it īpaši, ja centrālā banka izmanto privātā sektora līdzekļus šādiem mērķiem, bet runājot par fiskālo aspektu, Japānā pētnieki līdz šim, nu, viņiem ir bijis ļoti grūti izvērtēt fiskālās politikas ietekmi, tā kā mums nav skaidras atbildes, un kā jau iepriekšējais runātājs norādīja, ka mēs nevaram, ja mums šobrīd jau ir 230%, proti šī attiecības starp valsts parādu un IKP, bet protams, katrā valstī un arī vēsturiski, ja mēs apskatām, tad šobrīd ir, protams, milzīgs kāpums. Bet, nu, jāsaka, ka arī pēc otrā pasaules kara situācija bija visnotaļ salīdzināma, un pēdējo 70 gadu laikā īsti karš mūsu valstī nav bijis, tā kā, nu, jāsaka, ka šobrīd nevaram mēs visu novelt uz kara darbību un uz to situāciju, kāda bija toreiz. Tā kā miera apstākļos mēs pirmo reizi piedzīvojam šādu situāciju. Un runājot par Eiropas valstīm, es atļautu šos, teiksim, izteikt viedokli no sava skatu punkta. Pirmkārt, Japānas ekonomika lielā mērā balstās uz piedāvājumu, un arī 1990. Gados mēs piedzīvojām krīzes periodu, un bezdarba līmenis arī tad sasniedza tikai nedaudz virs 5%. Un ar to es gribu teikt, ka Japānas ekonomika tiešām vairāk
to ietekmē vairāk piedāvājuma puse, nevis pieprasījuma puse. Jo parasti mēs varam sekmēt pieprasījumu, lai sasniegtu noteiktus rādītājus, bet mūsu ekonomikā, vismaz pēdējā laikā, mēs vērojam, ka tiešām problēmas ir vairāk piedāvājuma pusē. Tāpēc īsti nav iemesla Japānai šobrīd ieviest tādu politiku, kā savulaik. Protams, Eiropā dažas valstis izvēlās citus instrumentus. Jo Eiropā es pieļauju, ka varētu ļoti veiksmīgi īstenot pieprasījuma sekmēšanas politiku, bet jāsaka, ka ir divas lietas, par ko es vēlētos brīdināt Eiropas valstis, balstoties uz Japānas pieredzi. Pirmkārt, kā jau Toms norādīja, proti sabiedrības novecošanās, jeb fiskālā krīze, kas ir principā nenovēršama, ja mēs neveiksim fiskālās reformas tieši sabiedrības novecošanās kontekstā. Un otrkārt, valdībai ir jābūt ļoti piesardzīgai, novērtējot produkcijas starpību. Tā kā, ja kopējais ražošanas apjoms ir zemāks par potenciālo, tad skaidrs, ka jāievieš stimulācijas pasākumi, bet ļoti piesardzīgi. Un ja mums esam šķietami dziļā recesijā pēc uzplaukuma, dažreiz mēs pārspīlējam to, cik dziļa ir šī recesija, jo vienkārši samazinās izaugsme, bet, protams, šī potenciāla, mēs esam zemāk par potenciālo izaugsmi, bet tas arī ir iemesls, kāpēc ir šī zemā izaugsme. Un šajā gadījumā pieprasījuma stimulēšana īsti nepalīdzēs. Un Japānas apstākļos, ...1990. Gados, kad mēs piedzīvojām to, kad mūsu biržas akciju cenas sasniedz augstāko līmeni, proti 90. 91. Gadā, teikt, burbulis sasniedz maksimālos izmērus, pēc tam turpmākajos gados valdība veica liela mēroga investīcijas, bet šī starpība starp potenciālo ražošanas apjomu un reālo, protams, pastāvēja, bet atskatoties uz vēsturiskajiem datiem, mēs pētnieki esam noskaidrojuši, ka šis burbuļa noslēguma periods sakrita ar augstas izaugsmes periodu. Un tas bija iespējams tāpēc, ka Japānas ekonomika tajā laikā vienkārši iedzina citas ekonomikas, tādas kā ASV. Pēc tam šī izaugsme pazeminājās, bet pēc tam, kad burbulis pārsprāga, neviens īsti nezināja, ka šī lēnā izaugsme ir jauna tendence, un daudzi to saistīja ar tādu īstermiņa lejupslīdi, iespējams pat dziļu lejupslīdi, un tāpēc ASV, es atvainojos, Japānas valdība tiešām paaugstināja tēriņus, un tā rezultātā principā netika panākts vēlamais rezultāts.
Jo tas iet roku rokā arī ar sabiedrības novecošanos. Jo sabiedrības novecošanās ir tāds destabilizējošs elements, kas rada fiskālo krīzi. Jo, ja mums netiek īstenotas fiskālās reformas, tad nodokļu ieņēmumi samazinās un sociālie izdevumi pieaug. Jo pensionāru skaits ar vienu pieaug, viņi nemaksā ienākuma nodokli, bet saņem pensijas, un pensionāru skaits pieaug, salīdzinājumā ar jauniešu skaita pieaugumu. Protams, nodokļu ieņēmumi attiecīgi rūk, kamēr sociālie izdevumi pieaug ar katru gadu. Un Japānā jau kopš 1990. Gadiem šie nodokļu ieņēmumi, es teiktu, attiecībā pret IKP ir bijuši visnotaļ apmierinoši, bet izdevumu sadaļā ir pieauguši izdevumi pensijām un medicīnas izdevumiem tieši dēļ sabiedrības novecošanās. Tāpēc ir skaidrs, ka ir nepieciešamas fiskālās reformas, lai novērstu šīs problēmas. Tātad sabiedrības novecošanās ir šīs problēmas pamatā, un līdz šim nevienai valstī nav izdevies no šīs problēmas izvairīties, un Japāna arvien paaugstina parādu, bet ir skaidrs, ka cilvēki tāpat katru dienu dodās uz darbu, vakaros dodos iepirkties, bet kur tad ir tā problēma? Jo pagaidām šķiet, ka aizņemšanās ir darbojusies tīri veiksmīgi Japānas gadījumā, un tas it kā ir pretrunā uzstādījumam, ka nevajadzētu tik daudz aizņemties. Un tāpat arī mēs vairāk kārt esam pieminējuši to, ka daudzām valstīm ir sajūta, ka mums nevajadzētu aizņemties tik daudz, bet ja citi aizņemās, mums šķiet, ka arī mums vajadzētu to darīt. Bet Japānas gadījumā tiešām būtu interesanti dzirdēt jūsu viedokli. Kāpēc jūs uzskatāt, ka Japānai nevajadzētu turpināt šo aizņemšanos? Kur ir šie griesti? Un tas iemesls, kāpēc Japāna līdz šim ir veiksmīgi aizņēmusies, ir saistīts ar ļoti zemajiem Japānas valsts parādzīmju procentu likmēm. Tie ir nepārsniedz 1,5–2%, reizēm pat sasniedzot 0%. Un vairums šo valsts parādzīmju, izmantojot banku sistēmu, tiek pārdotas vietējiem iedzīvotājiem. Un tā kā, es teiktu, 95% no šīm parādzībēm to turētāji ir Japānas iedzīvotāji. Bet jāsaka, ka šeit ir divi vēl aspekti jāpiemin. Tas tā var turpināties līdz brīdim, kamēr mūsu uzkrājumi ir pozitīvi, un mēs varam turpināt uzpirkt valsts parādzīmes. Un tāpat arī jāņem vērā jaunā paaudze, kāda ir viņu uzvedības tendences, veidojot uzkrājumus un tā tālāk. Bet, ja teiksim, jaunieši tomēr veido uzkrājumus, bet vienlaicīgi palielinoties pensionāru skaitam, kopējā situācija ir tāda, ka valsts uzkrājumi tomēr samazinās. Un reizēm tie pat ir negatīvi. Un atsevišķi ekonomisti ir norādījuši, ka 10 gadu laikā mēs vairs, proti Japāņu iedzīvotāji, vairs nevarēs šādā veidā atbalstīt valsti ar šo valsts parādzīmju pirkšanu. Un ar to arī šis process beigsies. Tad mums būs šīs parādzīmes jāpiedāvā ar valstniekiem. Un tad ir rodas jautājums. Ja šobrīd tikai ārvalstnieki veido tikai 5% no kopējā valsts parādzīmju apgrozījuma, tad kur mēs dabūsim šo tirgu? Un otrs jautājums,
Proti, lai mēs izkļūtu no šī augstā parāda, mēs varam, protams, izsludināt maksātnespēju un vienkārši nemaksāt. Ja, teiksim, Grieķijas gadījumā šķiet, ka grieķu iedzīvotāji to ir pieņēmuši, bet Japānas gadījumā 95% no šī parāda nastas to ir uzņēmušies iedzīvotāji, un valdība nevar vienkārši pateikt, ka, nu, ar to šī spēle ir beigusies. Tā kā arī Argentīnas piemērs norāda uz to, ka ja šis parāds tiek pārnests uz ārvalstu, uz ārvalstīm, tad iespējams šī default risinājums ir kā opcija, bet Japānas gadījumā, kur principā šie akcionāri, ja tā var teikt, ir vietējie iedzīvotāji, tad ir skaidrs, ka politiķi neies uz šādu soli. Jo tad mēs tiešām runājam par iekšējo stabilitāti, un līdz ar to mēs iznīcinātu visu banku sistēmu, mums būtu no jauna jāizdot vērtspapīri. Tā kā es domāju, ka tas ir tikai pēdējais risinājums. Tā kā valdība var turpināt pārdot savas valsts parādzīmes valsts iedzīvotājiem, cilvēki pārstāja veidot uzkrājumus un tā tālāk. Jā, jo jaunieši, līdzīgi kā iepriekš, joprojām turpina veidot uzkrājumus, bet, kā jūs teicu, šī attiecība starp jauniešiem un pensionāriem ar vienu palielinās, un līdz ar to valsts līmenī, uzkrājuma līmenis pamazām krītās. Tā kā ir skaidrs, ka ilgtspējas šai situācijai nav. Jūs arī norādījāt uz to, ka Japānas iedzīvotāji uztver parādu, kā arī ar tādu vainas apziņu līdzīgi kā vācieši. Bet, diemžēl, Japānā daudz iedzīvotāji paši dzīvo visai pieticīgi, nemaz neapzinoties, cik daudz uz viņu rēķina aizņemās valsts. Tā kā katrā paaudzē šī uzkrājuma kultūra nav nemaz tik atšķirīga. Bet, kā jau es minēju, šeit ir vairāk problēmas rada tieši sabiedrības novecošanās. Jo ir skaidrs, ka pensionāri savus uzkrājumus tērē, jo līdz tādam nolūkam jau viņi arī krāja, lai pensionējoties viņiem būtu šo līdzekļu, ko tērēt. Bet tā kā pensionāru skaits ar vienu pieaug, mums ir jāņem vērā gan šis vainas apziņas faktors, jo, nu, tomēr Japānā mēs esam satraukti visnotaļ par fiskālo situāciju. Un tagad jautājums par valsts parādu, un tagad vairāk mūsu klausītāji ir jautājuši, vai 60% attiecības starp valsts parādu un IKP, 60%, vai tā varbūt ir patī augstākā iespējama, bet tad jautājums ir tāds, tad no tā šis modelis, ekonomikas modelis, kāds, vai tas joprojām ir saprātīgi, ņemot vērā to, tad šos parāda līmeni visā pārējā pasaulī, to starp Ķīnā, un šķiet, ka nu, nav neviena pasaules vieta, kurā varētu teikt, ka tā izbaudā aizņemšanos. Ja patiesībā tas ir ļoti sarežģīti, jo, ja jums ir vienota Eiropa, un mums vajadzētu būt it kā vienādiem nosacījumiem visiem, vai tādiem kopīgiem nosacījumiem un noteikumiem, un varētu šķist, ka šis slieksnis, kā es jau minēju, ir atšķirīgs tomēr, bet ļoti atšķirīgas finanšu institūcijas ir tāds kā konflikts, kā pretruna. Un vēl un patiesībā ir jāskatās, ka jāņem vērā arī tas, ka daudzās valstīs ir striktāk šie nosacījumi, citās ir atkal ir mazāk strikti, un ir valstis, kas pārkāp šos noteikumus un ir zaudējuši uzticību,
Un ir šī neskaidrība, un tad šie 60% jau ir palikuši tādi ļoti neskaidri. Tā pati nozīme tam 60% slieksnim ir patiesībā jau pazudusi. Nu, tad, tad, kad jūs neesat savienībā, tad jums liekas, jūs sasniegsiet 60% un jūs pievienosieties un viss būs kārtībā, bet tā ir diezgan liela problēma. Šī neskaidrība, nedrošība, uzticība un visa sistēma tikai iegūtu, ja būtu daudz vienkāršāki nosacījumi, un tad tas nenozīmē, ka parādes liekasim būtu jābūt 60% no IKP, bet lai būtu saprotamāks tas viss. Iespējams, ka noteikums pats jau ir degradējies, tāpēc, ka neviens to neievēro. Jautājums, vai ir labi, ka tas ir noteikts kā mērķis, manuprāt, tad pavisam vienkārši runājot, tad būtu visvienkāršāki, būtu ļoti vienkārši nosacījumi. Vienmēr atgriežoties un sākot eiro sistēmu no paša sākuma, protams, tas ir neiespējami. Ideja būtu labāk tāda, piemēram, kā Amerikā. Katra valsts ir atbildīga par savu pašu valsts parādu. Tad, un tikai Grieķi ir atbildīgi par savu parādu, un tad šī iemesla dēļ būtu jēga tam, ka valsts parādas liekasnes ir 60% no IKP. Bet tad ja mums ir arī bija default situācija Savas Karolīnā un Džordžijā, un tā ir daļa problēmas, ka sistēma ir izveidojusies tāda, kāda tā ir. Ja vēlaties teikt, ka tā ir izveidojusies laika gaidā, un tagad Eiropa vienkārši buksē, bet nu, tā ir tā problēma. Tad atkal jau auditorijai aicinu uzdot jautājumus, pilnīgi noteikti, tad man ir jautājumi, redzu, ko cilvēki tvito, bet jūs varat arī uzdot jautājumus mūsu runātājiem šeit uz vietas. Tad vēl jautājums par ražīgumu, par kāds no mūsu klausītājiem saka, iespējams, ka Japāna ir piemērs tam, ka pat ar ražīgumu uzlabojumiem un valsts nevar attīstīties un augt, ja sabiedrība novecojas. Tad vai tas ir saistīts ar ražīgumu, vai tiešām, ja Japānā ir tā, ka jums vajadzētu patiešām censties to visu samazināt un runājot par izaugsmi. Ja mēs palūkojamies uz IKP izaugsmi, IKP līmeņa izaugsmi, jā, tas ir diezgan vienmērīgs šis līmenis, 15-20 gadus, tomēr mūsu sabiedrība novecojas, īpaši, ja mēs skatāmies uz darba vecuma iedzīvotājiem, tad līdz 65 gadu vecumam šie iedzīvotāji ir diezgan daudz. 15-20 gadu laikā mums šī sabiedrības daļa ir ļoti liela, protams, bet nevis IKP pieauguma līmenis, bet ja mēs paskatāmies uz to, kā tas reāli palielinās, tad mēs redzam, ka IKP izaugsmē saistību ar iedzīvotāju skaitu un salīdzinot šo Japānas iegūsto skaitli, piemēram, ar ASV, tas sākot no 2000. Gada, pirms krīzes, 15-20 gadus, es varu teikt, ka mūsu skaitlis ir aptuveni tāds pats kā ASV vai pat labāks. Ja es pareizi atceros, no 2000. Līdz 2006.–2007. Gada tas bija vienāds, ar ASV, tad tas ir 2%, un tas ir ļoti labi, ja mēs salīdzinām ar ASV, patiesībā tas ir tāds pats. Es teiktu tā, ka neskatoties uz šiem milzīgiem parādiem un neskatoties uz faktu, tad mūsu fiskālo darbību 90. Gadi, tad tur bija pārsvarā sociālajie izdevumi, neskatoties uz to fiskālo parādu, teiksim tā, ka ražošanas izaugsme ir bijusi diezgan laba. Vienīgā problēma patiesībā ir demogrāfija. Demogrāfija un tās ir devums IKP palielināšanā. Varētu teikt tā, ka mēs fiskālo reformu varētu tikt tīri labi galā, un cilvēki to labi saprot, bet ražošanas izaugsme turējās tādā pašā līmenī aptuveni kā ASV.
Un varētu teikt tā gandrīz kā anekdotes, ka šit, tad, ka mēs paredzējām fiskālo izaugsmu, tā nav tika liela, bet to neietekmē mūsu Japānas ekonomikā. Izaugsme ir samazinājusies, jo no 80. Gadiem tad bija, mūsu izaugsme bija 3-4%. Un mēs varētu teikt, ka mēs bijām pat priekšā ASV, bet laika gaitā, sakot no 90. Gadiem, mēs redzējām, ka Japānas ražošana nedaudz samazinājās, jo mēs sasniedzām to maksimumu. Un tas bija visam savā. Bet tas, ko mūsu kolēģis saka, ka novecošanās ir destabilizējoša. Mēs kļūstam nedaudz nervozi, jo mēs zinām, ka visi noveco gan Eiropā, gan ASV, gan Ķīnā. Un to ir grūti apturēt šo procesu. Jā. Bet ir labāks veids, kā finansēt pensijas, un tad tas nebūtu destabilizējošs elements. Manuprāt, tas būtu ļoti nozīmīgi. Šis gan nav konferences temats, bet ņemot piemēram, ja, vai mēs varētu teikt tā, ka parāds ir arī dēļ sabiedrības novecošanās visā pasaulē. Es neesmu īpaši pētījis Japānas gadījumu, un tas nav varbūt formulas pamatā. Bet ir jautājums, vai ASV, piemēram, ir izdevies kādā veidā risināt šīs grūtības? Cik man zināms, imigrēšana ASV patiešām palīdz. Kad es pētīju šo jautājumu, es redzēju, ka ASV ieplūst ļoti daudz jaunu strādājošo, un tas patiešām palīdz kopējai sabiedrības gan vecumam, gan arī šitai ekonomikai kā tādai. Japānā tas ir pretējā virzienā, tad tas mums ir reāli, tā mums ir reāla problēma. Un par to, kā mainīt pensiju sistēmu, lai būtu, tā būtu konsekventa un lai tā risinātu šo sabiedrības novecošanās problēmu. Es zinu, ka mēs to mēģinām, es zinu, ka arī pie mums tiek meklēti risinājumi. Tad mēs cenšamies ieviest tādu kā makroindeksētu sistēmu, tu pavisam nesen tas ir stājies spēkā. Tad mēs cenšamies sasaistīt šos te jautājumus un tomēr realitātē tas nozīmē, ka katru gadu pensija un nauda kļūst aizvien mazāka, un vienā brīdī tad mēs redzēsim, ka pensionāri vairs nebūs apmierināti, tātad tas kļūst par politisku jautājumu jau diezgan tuvā nākotnē. Luis, jums jautājums par to, ko mēs iepriekš spriedām, tad, ja tiek maksāt ļoti zemi procenti līmenis ir zems, tad varbūt, ka jūs vienkārši, un pārdošanas līmeņi ir mazi, tad vai nav tā, ja kredīts ir tik lēts, ka gandrīz par brīvu, vai tas nerada reāls traucējumus. Atgriežoties pie to, kāpēc valstis vispār aizņemās, tad ir jāņem vērā tas, kādēļ aizņemās, tad ir dažādi iemesli, kāpēc tiek ņemti aizņēmumi, bet galu galā šis parāds ir jādod, aizņēmums ir jāatmaksā, un atmaksāt parādu ir iespējams palielinot nodokļu likmi. Ja jūs palielinot nodokļu likmi, tas arī veids, zināms, novirzis un traucējums. Bet, jebkurā gadījumā jums ir jāatmaksā, pat ja jums nav procentu, jums ir jāatmaksā aizņēmums, jums ir jāpalielina nodokļu likme, lai kaut kādā veidā palielinātu ieņēmumus. Un tad jūs varat pielāgot nodokļus, paaugstināt nodokļus cilvēkiem, kas ražo, kas, jo jūs uzliekat nodokļus, tad piemērojat nodokļus cilvēkiem, kuri kaut ko rada, kas ražo, jo ja viņi, un reizēm sanāk tā, ka ja viņiem neuzlikt nodokli, viņi ražotu vairāk, un varbūt labāk būtu neaizņemties, jo tad, kad jums ir jāatmaksā šī te pamatsumma vai te procenti, tad jums nav šie te līdzekļi. Bet tad es neatgriezīšos pie migrācijas jautājumu, jo tas ir ļoti interesants jautājums, par to varētu runāt daudz.
pētīt saistībā ar valsts ekonomiku, bet tas, kas ko ir vērts pieminēt, tas gan nav gluži manas kompetences jomā, bet ir vairāki jautājumi, tad viens par to, ka tad pirmais jautājums, kādu darba spēku jūs ņemat, kādu darba spēku jūs pieņemat, tad kādi tie ir imigranti, tad šie, kas iebrauc valstī, jautājums, vai tie ir darba vecumā, darba spējīgā vecumā, tātad jūs iegūstat cilvēku kapitālu, bet tā pašā laikā arī jautājums, ko jūs varat, ar ko jūs varat nodrošināt šo cilvēku, jo, protams, ir sociālai pabalsti, bet vēl viens apsvērums, kamēr kolēģi runāja, bija tāds, ka tas ir arī atkarīgs no tas ir atkarīgs arī no uzkrājumiem jūsu valstī un arī tad no vecuma, ka kādi jūsu valstī ierodas cilvēki un arī no tā, ko cilvēki iedzīvotāji ir uzkrājuši sev savām vecumdienām. Tad es, piemēram, domājot par ASV, šīs ir valsts, kurā šis uzkrājuma līmenis nav tik augsts, un jūs varbūt vēlaties palielināt šo uzkrājuma līmeni, bet iespējams, ka ir valstis ar ļoti augstu uzkrājuma līmeni, un problēma varbūt nav šī te krājumi, bet ir jūs vēlaties, lai cilvēki krāj mazāk un iegulda vairāk, tad mēs zinām, ka imigrācija ir dažādi modeļi, un mēs kā ekonomists zinām, ka imigrācija var būt dažāda, un jautājums, kādi ir tie mērķi, ko jūs vēlaties sasniegt. Un tad ir jautājums, no kāda šeit zālē, jautājums ir tāds, es nezinu, vai pareizi saprotu, jūs varat arī uzdot šo jautājumu vai paskaidrot to, bet tā attiecībā uz imigrāciju, tad par šo te krājēju paaudzi no Latvijas. Mēs runājam par lielām vietām, mazās valstīs, kur, kā tas ir piemēram šeit, vai kur jūs dzīvojat, piemēram, ekonomiskā blokā, kā Eiropas Savienībā. Kāds ir, kas notiek, ja šie te krājēji dodas projām, un kā tas sarežģīs šo te parāda jautājumu kopumā? Tas ir diezgan pretēji, kā tas ir pie mums, jo mums iebrauc šie te, mums ir imigrācija vairāk nekā imigrācija, un es varu iedomāties, un arī droši vien Japānā ir jautājums par to, kā jūs finansējat šo te sociālo drošības sistēmu, vai jūs apsolat lielus pabalstus cilvēkiem, un tad jūs nevarat viņiem nodrošināt pietiekam finansējumu, ka cilvēki brauc projām, jaunieši, kad brauc projām, tad viņiem tad kaut kas ir jāmaina, tātad, vai ir jāmaina, piemēram, pabalstu sistēma, vai tas var palīdzēt, es pat nevaru pateikt, tas ir diezgan sāpīgi. Tā šī te ir patiesībā dilema, un dilema arī, kas ir agrāk, ka mēs zinām, ka ir neliels mobils darba spēks, un daudzi cilvēki brauc prom, un tiešām jūs nevēlaties, lai viņi aizbrauc, bet viņi brauc projām, un Vācijā arī cilvēki, kas ir veci un mazi bērni, tad, kas tad vēl tikai būs par šo darba spēku. Vai jums ir kāds risinājums vai formula, kā atrisināt šādu? Jo man patiešām patikt, ja man būtu, bet tādas nav, kā es jau sacīju, ka mana specialitāte ir tāda, kā tā ir. Es vienkārši varu teikt tā, ka ir jāsaprota politikas veidotājiem par to, kāda ir šie te motīvi, jo ļoti svarīgs ir šis krāšanas elements, un ir ļoti svarīgi arī, ko jūs varat piedāvāt, kā piemēram šiem imigrantiem, kādus pabalstus piedāvāt. Un tie visi ir zināmi iemesli, un tad ekonomiski iemesli, kāpēc cilvēki aizbrauc vai iebrauc citā valstī. Vēl viens jautājums jums par Japānu un par sievietēm darba spēka rindās. Vai tā varētu būt atbilde uz Japānas parādi jautājumu? Jā, Japānai tas ir ļoti, Japānā šis jautājums tiek ļoti apspriests, jo sievietes tik daudz nestrādā, tad darba spēks galvenokārt ir vīrieši, un mēs
Tad puse no iedzīvotājiem ir sievietes, un tad mēs redzam šo te potenciālu kā darba spēku, un mēs mēģinām atrast un secināt, kas patiesībā neļauj sievietēm strādāt. Un līdz ar to ir izkristalizējušies vairāki jautājumi, vairākas problēmas. Viens no tiem ir tas, ka nav bērnu pieskatīšanas pakalpojumi pieejami, nav pietiekami daudz bērndārzu un tamlīdzīgas lietas. Tāds sievietēm ir mazi bērni, viņām ir jāatrod vieta, kur šos bērnus varētu atstāt, lai strādātu, un tad viņas varētu strādāt. Un tāda pati problēma, es pat teiktu, arī ar vecākiem cilvēkiem, jo ļoti bieži ir grūti atrast aprūpes namus vai aprūpētājs vecagadagājiem cilvēkiem, un tas ir ierobežojuši apstāklis, lai sievietes varētu strādāt. Tad īpaši vecu cilvēku kopēju un mazu bērnu pieskatītāji. Šie jautājumi šobrīd tiek ļoti nopietni apspriesti, un tad mums ir jāatrod veids, kā šos konkrētos cilvēkus iesaistīt darba tirgu. Mums ir ļoti liels indonēziešu un filipīniešu kopienas, un mēs pilnīgi noteikti varētu iesaistīt šos cilvēkus šajos darbos. Mums patiešām mēs ļoti lēnām, ļoti pamazām atveramies šādām te iespējām, bet pagaidām tas vēl nav valsts mērogā. Un tas ir jautājums, kas tiek apspriests ļoti nopietni. Tātad šeit mēs Twitterī redzam, ka arī par centrālajām bankām aizvien vairāk tiek runāts, un atkal tiek runāts par to, ka ja jūs aizņemties, tad vai jūs glābs centrālā banka gadījumā, ja nauda tiek zaudēta, ja nauda zaudē vērtību, un tad, protams, būtu ļoti dumji neaizņemties. Tad mēs visi redzam, ka centrālās bankas ir nedaudz arī zaudējuši savu spēku krīzes laikā, bet tagad ir apdrošinātāji iesaistījušies, un pēc krīzes periodā apdrošinātāji ir devuši savu ieguldījumu. Tagad es, Luis, gribētu pajautāt, kurš ir tas brīdis, kad centrālām bankām vajadzētu beigt palīdzēt un likt tirgumu darboties, kā tas sākotnēji ir bijis paredzēts, un tā, ka tirgus, šie finanšu institūcijas ir naudas un pakalpojumu apmaiņas vieta. Daudzas valstis ir šādā situācijā. Pēc man 15 gadu laikā mēs esam pievērsuši lielu uzmanību inflācijai, gan Eiropā, gan ASV. Šis režīms ir bijis spēkā, un mēs patiešām ilgtermiņā vēlamies sasniegt, lai inflācija būtu 2% aptuveni. Lai sasniegtu šos 2%, tad jums ir procentu likme kā instruments. Un šis mērķis mums ir vēl tālu, bet tas ir tikai dabiski, ka jūs vēlaties šo te monetāro politiku, jūs vēlaties izmantot dažādus instrumentus, lai sasniegtu 2%. Bet jautājums, kāpēc šis mērķis 2% tagad ir tik tāds neskaidrs, un ja mēs varam atbildēt, ka un vēl viens aspekts, kas ar to ir saistīts, ka es neesmu tik kompetents, lai tieši par to runātu, jo tur ir daudz politiskās ekonomikas, bet mūsu centrālajās bankās, mums šeit ir arī centrālās bankas pārvaldnieks, kurš var daudz vairāk par to pastāstīt un daudz labāk par to. Centrālās bankas, kā es redzu, viņu nozīme tik pārvērtēta, jo fiskālā politika nav tik tik laba, kā mēs varētu vēlēties, un ja mums ir viens vai divi instrumenti, lai to sasniegt, ir tikai dabiski, ka jūs cenšaties doties attīstības virzienā, bet atgriežoties pie jūsu jautājuma, centrālās bankas vēlas sasniegt šos 2%, vēlas šos te instrumentus. Jautājums, kāpēc tas mērķis ir tāds, un es domāju, ka jau būtu tiešām, kāpēc inflācija ir tik zema? Tom. Jā, nu šeit ir svarīgi norādīt uz to, lai
Centrālā banka būtu neatkarīga no finanšu ministrija, un šķiet, ka tas arī ir noteikts attiecīgajos tiesību aktos, jo tām nebūtu tieši jāiesaistās glābšanas pasākumos. Un otrkārt, atgriežoties arī uz iepriekšējiem jautājumiem, ir taisnība, ka centrālās bankas drukā naudu gan ASV, gan Eiropā, bet inflāciju mēs īsti neesam tagad piedzīvojuši. Un arī Miltons Frīdmens, profesors, ir teicis, ka jo vairāk jūs drukājat naudu, jo augstāka inflācija, bet gan ASV, gan Eiropā šķiet, ka cenas tiešām krītās un redzēs, kas būs nākotnē saistībā ar šo naudas drukāšanu un inflāciju, bet šobrīd šķiet, ka cenas krītās. Bet kā jums šķiet, vai Eiropas centrālās bankas programma varētu dot tādām valstīm kā Latvijai? Jo ir kritiķi, kas saka, ka tā varētu palīdzēt uzturēt akciju cenas vai nekustamā īpašuma cenas, bet attiecībā uz izaugsmi, īpaši ņemot vērā, ka ļoti zemes uzticības līmenis šobrīd ir banku sektorā, vai tāda valsts kā Latvija no tā var ko iegūt? Jā, nu, protams, darba tirgi katrā no valstīm ir ļoti atšķirīgi. Un mēs, protams, nevaram runāt par monetāro politiku kā universālu instrumentu un lemt par tā ietekmi uz katru valsti. Protams, ir jāņem vērā citi svarīgāki faktori, kas ietekmē izaugsmi, teiksim, Latvijā. Bet ja Baltijas valstis īsteno taupības politiku, bet vienlaicīgi monetārā disciplīna tiek atvieglota pašā eirozonas centrā, vai tas nerada tādas kā pretrunas un vai tas nevar radīt grūtības nākotnē? Nu jā, šis nav viegls jautājums, jo nu, cilvēki, kas veido politiku un centrālajām bankām, teiksim Latvijā, protams, ir grūti rast šo vidusceļu. Vai arī jums ir kāds viedoklis par to? Vai netiek radīta spriedze? No vienas puses mums ir vēlme ievērot noteikumus, no otras puses monetārā politika kļūst mazāk stingra. Tātad jūs runājat par fiskālajiem noteikumiem. Jā. Protams, katrā valstī ir atšķirīga situācija, jo katrā valstī šī pieredze arī ir bijusi atšķirīga un ļoti grūti ir nākt klajā ar universālu atbildi, bet es gribu atgriezties pie fiskālā regulējuma Eiropā un es necenšos aizstāvēt tādus mehāniskus noteikumus, bet vajag saprast šos pamatprincipus. Galvenais ir, šis slieksnis ir 60%, un jau 90. Gados tika runāts par šiem jautājumiem, un tās pamatojums ir visai saprotams, jo mums ir svarīgi, lai nodrošinātu stabilitāti, un 60% apmērā valsts parāds no IKP ir vēl saprātīgs, ja tiek nodrošināta izaugsme 5% apjomā, tātad ja inflācija ir 2%, Tas nozīmē, ka tad mums deficīts ir 2% no IKP, tas nozīmē, ka mēs varam stabilizēt ārējo parādu uz 60%. Es teiktu, ka tas ir ļoti saprotams pamatojums. Bet šobrīd inflācija ir tuvu nullei, izaugsme ir tālu no 3%, un līdz ar to šī sistēma īsti nedarbojas. Mums jāatgriežas pie jautājuma, kāpēc inflācija ir tik zemā līmenī. Un es teiktu, ka šeit ir vairāki faktori, kurus es īsti līdz galam nesaprotu, bet nu, mums ir jācenšas saprast šos procesus. Un viens aspekts saistībā ar inflāciju ir zemais algu pieaugums, arī naftas cenas, un ASV arī ar vien lielāku atšķirību starp kapitālu un darba spēku, vai tas var radīt īpašas grūtības augsta parāda līmeņa apstākļos?
Jā, tas var radīt grūtības, bet tāpat nav skaidrs atbildes, kā izkļūt no šīs situācijas. Varbūt, ka maniem kolēģiem ir kas piebilstams. Man ir nedaudz atšķirīgs redzējums attiecībā uz fiskālajiem noteikumiem. Daudzām valstīm ir šī fiskālās disciplīnas noteikumi, bet jautājums par to, kā to īstenot. Teiksim, Japānā mums ir publiskā finansējuma likums, un šķiet, ja 4. Pantā ir teikts, ka Japāna nevar aizņemties, lai finansētu budžetu. Un šis likums kopš otrā pasaules kara nav mainīts, tā kā neskatoties uz to, mēs izdodam valsts parādzīmes, jo pēdējos 50 gadus apmēram katru gadu pēc kārtas mūsu parlaments izdod izņēmuma likumu, ka šis gads ir izņēmums, lai gan šis pamatlikums par valsts finansējumu nav nekad grozīts. Tā kā, tajā noteica, ka valdība nedrīkst izdot parādzīmes, bet katru gadu parlaments vienojas, ka šis gads ir izņēmums. Protams, noteikumi ir svarīgi, bet, protams, vēl svarīgāk ir tos ievērot un īstenot. Tā vietā, lai vienkārši turēt šos noteikumus uz papīra. Nu, tāpēc arī, iespējams, mēs cīnāmies tik ļoti pēdējos 45 gadus. Runājot par cenu līmeni, tad, kā jūs zināt, Japānā arī pēdējos 20 gadus inflācija ir bijusi vai nu nulle vai pat negatīva. Un mums ir bijuši daudz kvantitatīvās veicināšanas pasākumi. Jau kopš 90. Gadu beigām un 2000. Gadu sākuma, bet neskatoties uz to, joprojām procentu likmes ir ļoti zemas. Un man jāsaka, ka Japānas situācija arī ir lielā mērā sasaistāma ar atalgojuma jautājumiem, ar procentu likmēm. Jo, nu, mūs arī lielā mērā ietekmē situācija Ķīnā. Ja, teiksim, 1990. Gados, ja kopš tā laika, kopš 90. Gadiem algas Japānā ir pieaugušas vairāk kā 30 reizes, savukārt Ķīnā šis pieaugums ir bijis daudz zemāks. Bet ir skaidrs, ka jebkādas pārmaiņas Ķīnas tirgu un citās Āzijas valstīs lielā mērā ietekmēs arī situāciju Japānā, jo arvien vairāk ražotnes tiek pārvietotas uz Ķīnu. Un, protams, tas rada spiedienu uz atalgojumu, tas rada iespaidu uz patēriņa precēm un to cenām. Bet jāsaka, ka mums nav bijusi pietiekama analīze šajā jomā, bet, protams, arī globālā līmenī mums ir jādomā par Ķīnas, Indijas ietekmi, kā šīs valstis ietekmē cenas globālā līmenī. Jo šobrīd arī naftas cenas krituma apstākļos savā ziņā tas, protams, mēs īpaši nesūdzamies, jo tiešām mēs varam pa lētāku naudu importēt naftas produktus. Bet jebkurā gadījumā tas atstāja iespaidu arī uz patēriņa cenām un uz inflāciju. Un mēs jau tuvojamies diskusijas noslēgumam un runājot par šo parāda jautājumiem, viens no aspektiem, protams, ir defaults, un
teiksim, ja mēs to salīdzinām ar situāciju, ja mēs nesamaksājam kārtējo maksājumu par automašīnu, ko esam iegādājušies, bet tāpat arī ir jārunā par banku sistēmas pilnveidošu Eiropā, jo stresa testus nevienmēr tās ir izturējušas. Un varbūt mums tiešām būtu jābūt godīgiem attiecībā uz tiem aizdevumiem, kas ir izsniegti, bet nevar tikt atmaksāti. Un es zinu, ka ASV šķiet, ka tiek atklātāk runāts par problēmām banku sektorā, bet jūs pieminējāt arī Detroitas piemēru, kur tiesā tika lemts par to, vai būtu jāpārdot tostarp arī mākslas galerija, lai īpašnieks varētu atmaksāt parādu. Jebkurā gadījumā, vai defaults būtu, teiksim, vai nu banku līmenī, vai privātpersonu līmenī, nevis gluži valsts līmenī, būtu tāds kā instruments, kas varētu palīdzēt nodrošināt augstāku izaugsmi. Protams, valsts parāds atšķirās no privātā parāda, un, protams, tur ir īpašas procedūras, kad tiek ņemts vērā visi attiecīgās personas aktīvi un īpašumi, un tiesnesis nolemj, kuri prasītāji saņems, jeb kreditori saņems kādu daļu no šīs atgūtās summas. Bet, protams, mēs nevaram gluži Grieķijā antīkās drupas ieķīlāt vai izmantot kā maksājumu vai kā tam līdzīgi. Ja mēs būtu skaidrāki noteikumi par to, kādi ir glābšanas pasākumi ir veicami, kādi nē, tad, protams, ja privātajā sektorā šis default risinājums varētu būt aktuāls, bet Eiropa tomēr ir, Eiropa kopumā ir izvēlējusies tomēr neiet šo ceļu, un šķiet, ka tomēr privātais sektors bauda aizsardzību. Es teiktu, ja mēs runājam par valsts parādu, tad principā mēs nevaram runāt par aktīvu konfiscēšanu vai apķīlāšanu. Šāda sistēma nepastāv. Jo, protams, mēs nevēlamies kolonizēt kādu valsti tikai tāpēc, ka tā nav atmaksājusi parādu saistības. Bet it īpaši Eiropas Savienībā man šķiet visai interesanti apsvērt to, ka šeit varētu tiešām ieviest sistemātiskāku pieeju attiecībā uz bankrota procedūru, ja maksātnespējas procedūru, un, teiksim, varētu izveidot arī īpašu tiesu, kas izskatītu valsts maksātnespējas lietas un koordinēt sarunas starp iesaistītajām pusēm, meklējot risinājumu. Nu, jāsaka, ka šis man ir ļoti tuvs domāts, jo es arī Starptautiskā valūtas fondā ar kolēģiem esam šo pārrunājuši, jo, ja mēs runājam par valsts defaulta izmaksām, tad, protams, šīs izmaksas ir ļoti daudzpusējas. Atsevišķi analītiķi un pētnieki ir teikuši, ka tirgumi ir īsa atmeņa attiecībā uz valsts defaultu. Un pēc defaulta 3 gadus varbūt būs augstas procentu likmes, bet pēc tam šķiet, ka šīs procentu likmes atgriezīsies normālajā līmenī, kā nekas nebūtu noticis. Bet mēs esam aplūkojuši datus visdažādākajās valstīs ilgstošā laika posmā, un mēs esam noskaidrojami, ka īstenībā šīs kopējās defaulta izmaksas ir visai augstas. Un mums arī ir internetā publicēti raksti, un es teiktu, ka tie varētu būt 250 papildus bāzes punkti pie līdz pat 400 bāzes punktiem pie procentu likmēm. Tā kā es neteiktu, ka defaults ir kaut kas tāds, ko varētu tā bezrūpīgi izvēlēties kā vienu no risinājumiem.
Mēs esam apkopojuši visdažādākos aprēķinus un aplīkojām dažādas valstis, un jāsaka, ka vidēji, lai gan defaults principā samazina parādu, bet ja mēs apskatām situāciju 5 gadus pēc defaulta, tad šī attiecība starp parādu un IKP, šis pieaugums nav nemaz tik liels, jo šis defaults rada tik lielu iespaidu uz IKP, un ka, nu, šī ietekme tiešām ir visai augsta, un to tiešām vajadzētu apskatīt tikai kā pašu pēdējo variantu, jo tas var radīt ļoti nopietnu ietekmi uz procentu likmēm nākotnē, un tiešām valstīm vajadzētu ļoti būt piesardzīgām. Jā, Eiropā, kā jau jūs norādījāt, ir sistēma, kas ļauj papildus pieaudzēt parādu, līdzīgi kā Grieķijas gadījumā, un nav jāuztraucās tik ļoti par defaultu. Bet pat ja Grieķija ir piedzīvojusi daļēju defaultu, bet ne pilnā apmērā, bet, protams, tas rada lielas izmaksas, arī atstājot iespaidu uz Eiropas un pasaules līmenī uz šīs valsts reputāciju. Ir skaidrs, ka pirmkārt ļoti liels trieciens tiek nodarīts IKP, un cilvēki dzīvo neziņā, kāda būs viņu nākotne, un arī ASV vēsturē ir bijušas situācijas, ka 200 gadu laikā federālais rezervju fonds nekad nereizi nav glābis atsevišķus štatus. Neskatoties uz to, ka tie nav spējuši, teiksim, samaksāt pensijas, ir samazināts reitings un tā citādi, bet, protams, tas atstāja lielu iespaidu uz cilvēku drošību par viņu nākotni. Lūjiš, un jūs arī teicāt, ka jā, ka defaults nav tā vērts. Tas arī palielinās turpmākas aizņemšanās izmaksas, bet vai to varētu izskatīt kā variantu, pat ja mēs iepriekš tiešām ļoti rūpīgi izsvērtu katrus plusus, visus plusus un mīnusus, bet kas būtu tie apstākļi, kuros tiešām šis risinājums ir optimāls, ņemot vērā arī ietekmi gan uz IKP, gan uz turpmākām kreditēšanas izmaksām, jo Grieķijā iespējams tiešām šis variants būs jāapsver. Es uzskatu, ka ir ļoti svarīgi arī saprast, ko mēs saprotam ar defaultu, jo ir defaults un ir defaults. Jo vienā gadījumā mēs restruktūrizējam parādu, mēs vienojamies ar kreditoriem, un mēs vienkārši atkārtojam Urugvajas scenāriju 2003. Gadā. Tika panākta vienošanās, valsts bija ļoti smagā situācijā, valsts, kaimiņu valsts pirms pāris gadiem bija defaultējusi. Tā ir situācija, kurā ir, protams, zaudējumi, bet ir notikušas pārunas, ir panākta vienošanās. Bet ir arī gadījumi, kad vienkārši vienpusēji netiek atmaksātas parāda saistības. Un jums pat nav nekāda plāna attiecībā uz turpmākām darbībām. Šis scenārijs tiešām ir sāpīgs, kuru es tiešām neieteiktu nevienai valstī. Tāpēc ir ļoti svarīgi nošķirt šos divus scenārijus. Un es domāju, ka jūs runājat vairāk par pirmo scenāriju, kurā mēs pārskatām atmaksas grafiku un mums ir reāls rīcības plāns. Vai Japānai šis parāda nasta un sabiedrības novecošanās un parāda apjoms, kas sasniedz 230% no IKP, vai Japāna ar domā par parāda restruktūrizāciju? Kā jau Luīš norādīja, ir skaidrs, ka tas ir tāds ekstrēms pasākums, jo defaults attiecībā uz valsts parādzīmēm, protams, ir ļoti svarīgs jautājums, bet tāpat arī uz citām parāda saistībām, to starp
Jebkurā gadījumā, ja kāds nepilda savas saistības, to mēs varam saukt par defaultu. Tāpat arī, teiksim, ja valsts nespēja samaksāt pensijas, tas ir defaults. Tādā ziņā mēs jau varam runāt, ka Japāna jau vairāk kārt piedzīvojusi defaultu, jo pensiju apjoms pēdējos gados ir pakāpeniski samazinājies. No pensionāru viedokļa valdība nav pildījusi savas saistības, nav pildījušas savus solījumus. Un šajā jomā mēs to varam saukt par defaultu. Tāpat arī valsts sektorā pēc finanšu krīzes rezultātā atalgojums tika samazināts par 10%. Tā kā savā ziņā arī šo mēs varam saukt par defaultu. Proti, ja tas ir ierakstīts līkumā, tad kāds nepilda saistības. Bet, nu, ir skaidrs, ka, kā jau iepriekš tika norādīts, valdība nevar izvēlēties defaultu sauc iedzīvotāju rēķinu, jo, kā jūs teicu, mūsu valsts parādzīmi turētāji, 95% no tiem ir mūsu pašu iedzīvotāji. Un valdība vienlaicīgi cenšas palielināt patēriņa nodokļus, pakāpeniski un vienlaicīgi samazināt pabalstus. Redzēs, pie kā tas novedīs. Jā, nu, noslēdzot, ja mēs runājam par šo parādsaistībām, kas ir traktējami kā solījumi, kas ir doti pensionāriem vai kādai citai sabiedrības grupai. Un, protams, šāda veida saistības nav tik eksakti mērāmas. Un, protams, valdība arī maina pensionēšanās vecumu, ko mēs arī varam uzskatīt par savu iepriekš panāktās vienošanas nepildīšanu. Un man kā moderatoram jānorāda, ka arī Twitterī tiek teikts, ka šeit mēs pēc viesu uzklausīšanas esam apskatījuši arī vēsturiskos aspektus, bet Eiropa joprojām turpina drukāt un cerēt uz labāko. Bet par to tad arī turpināsim runāt pēc kafijas pauzes nākamajā paneļdiskusijā. Liels paldies par uzmanību un dalību šajā sadaļā. Paldies! And thank you for interesting Liels paldies par šīm diskusijām un atsāksim mūsu darbu 15 pāri 11. Lūdzu esiet precīzi laika atpakaļ. Kafijas pauze ir pretējā vestibila pusē. Paldies.